Hei, sveiciens visiem, kas šodien ir ieslēguši šo LinkedIn live un ir pievienojušies tiešajā vai arī ierakstā kārtējai Smart HR LinkedIn live sarunu epizodei. Un šodien mēs parunāsim par tādu vienu no aktuālākajām tēmām HR un HR pasaulē, un tā ir automatizācija. Vai automatizācija var atvieglot dzīvi gan darbiniekiem, gan HR komandām? Es domāju, ka Smart HR ietvaros, jo jūs zināt, ka no 17. gada tālāk jau mēs par to runājam, ka tā ir atslēga nākotnē. Taču šodien mums ir arī pievienojies lielisks viesis, viens no jaunākajiem Smart HR partneriem, Žans Mauris no Avokado. Un kopā mēs ar Žanu izrunāsim, kā tikt vaļā no dokumentu kaudzēm, rutīnas darbiem, lai vairāk laika paliktu tam, kas patiešām mūsuprāt ir svarīgs, un tie ir cilvēki, jūsu kolēģi, darbinieki. Un tajā pašā laikā tas ir strateģiski biznesa lēmumi. Un, protams, rezultāti, kas mums ir jāsasniedz. Nevis papīra kaudzes un laiks, kas ir veltīts tam. Lūk, mēs arī šodien pieskarsimies tēmai, protams, tādai tēmai kā mākslīgais intelekts. Un ko mākslīgais intelekts kā mākslīgais intelekts var palīdzēt jums dokumentu apstrādē, kā arī to, kā nepazaudēties GDPR mežā vai nenoslīgt GDPR purvā. Lūk, mani sauc Nauris Vītols, esmu Smart HR Latvijas vadītājs, un pirms mēs ķeramies klāt sarunai, es gribēju vēl teikt to, ka šī saruna, manuprāt, ir lielisks ievads arī mūsu 28. novembra HR Tech minikonferencei, kas norisināsies jaunajā Techā. No 9:00 līdz pat 16:17. Mums būs ļoti daudz pieredzes stāstu par HR automatizāciju no tādiem uzņēmumiem kā TPD, LPP, Grindex un BTA un citiem. Un Citadel, manuprāt, arī, jā, un protams, vairākas darbnīcas. Bet, tā teikt, without further ado, aicinu sev šodien uz skatuves pievienoties Žanam. Čau, Žan! Labdien visiem! Čau, Nauri! Čau, sveiciens, prieks tevi redzēt. Aizskatuvē mēs jau runājam par to, ka tev ir ļoti, manuprāt, ļoti foršs fons. Izskatās pēc tā standarta fona, ko uzliek, bet tas reāli dzīvē. Jā. Tā kā kudos to that. Ļoti daudz, zini, strādājot remotā, tev jāpadomā bišķiņ, kā tu izskaties, jo vienmēr likt kaut kādu tādu mākslīgi izdomātu fonu negribās, lai tev būtu vienmēr kaut kāds tāds, zini, naturāls fons tam visam. Tāpēc topā šitais temats darba kabineta atmosfēra. Super, prieks tevi šodien redzēt sarunā ar mums, un būšu godīgs, pirmajā komunikācijā es biju pilnīgi pārliecināts, ka tevi komunicēja angliski, un dažreiz mēs vēl aizvien tā pāriet, bet jā, runā ļoti skaistā, saprotamā, tīrā latviešu valodā. Prieks par to dzirdēt. Kā tā? Zini, kā tā. Īstenībā es esmu piedzimis Ukrainā, mans tētis ir latvietis, mamma ir no Ukrainas, un tieši, kad bija tas PSSR sabruk, tad mēs pārvācāmies no Ukrainas uz Latviju, un kopš tā laika, man bija kad 12, 13 gadi, kopš tā laika es sāku mācīties to valodu, bet cik tu zini, Latvija ir tāda valsts, kur ir divas komunas, Krievu un Latvijas komuna. Un kamēr es neuzsaku savu biznesu, es dzīvoju tajā Krievu runājošu komunu noteikti, jo es biju no Ukrainas. Bet tiklēc es uzsāku savu pirmo biznesu, noteikti tu sastopies ar klientiem, tev jāmācas valodu, jo dieži gan skola, gan universitāte man nesanāca iemācīties to valodu, bet pēc nepieciešamības noteikti, un es esmu ļoti priecīgs, ka man sanāca tā iemācīties. Noteikti nav perfekti, noteikti man ir daudz ko uzlabot, bet es centīšos darīt visu, ko varu. Ir ļoti labi, jo arī uzņēmums Avokado un pakalpojums sniedzējs, par ko mēs šodien arī pieskarsimies, nav īsti no Latvijas. Bet pirms mēs runājam par to un citiem topikiem šodien, varbūt tu vari nedaudz padalīties arī īstenībā par to savu profesionālo pieredzi. Kā tu nonāci līdz HR-am, kāda bija iedvesma un varbūt kā radās ideja par Avokado? Un kāpēc Avokado? Kāpēc tik daudz HR izcinājumu nosaukumu ir saistīti ar augļiem? Guava HR, kiwi HR, Avokado, guava, jā, to jūs minējāt. Jā. Zini, mana pieredze ir diezgan plaša, bet, kā var pateikt, es esmu tāds serieveida uzņēmējs, jo pirmo savu uzņēmumu es atveru, kad man bija 20 gadu, un mēs izstrādājam risinājumus
uzņēmumi, kas saistīti ar mājaslapām, ar visādām sistēmām, kur mēs palīdzējām. Tas bija 20 cik gadi atpakaļ tieši digitalizēt daļas no uzņēmuma procesiem. Toreiz tas bija visvairāk par mājaslapām. Mums vajag mājaslapu, mums vajag e-veikalu. Tas bija tas laiks 2000 gadi, kad tieši šitais te bija pieprasīts. Un tajā laikā es sapratu, ka tas ir kaut kas man ļoti interesē. Man interesē tieši, kā uzņēmumi var modificēt savu to iekšējo darbību, lai viņi būtu tieši atbilstoši tam laikmetam, kur viņi dzīvo, lai dot viņiem to iespēju konkurēt labāk ar konkrētai tirgu. Jo mēs visi zinām, tagad mākslīgais intelekts pēc 10 gadiem būs vēl kaut kas cits. Un ja uzņēmums nav gatavs tam visam, ja uzņēmumam nav infrastruktūra, nav procesi organizēt tam visam, tas viss ir ļoti grūti ieviešams. Un kopš tā laika es nodarbojos ar daudzām lietām. Visvairāk man patīk nodarboties tieši ar produktu izstrādi, tāpēc es esmu produkta vadītājs un līdzīpašnieks Avokado. Tas ir igaunis uzņēmums, kā mēs teicam, nav Latvijas uzņēmums. Un kopš tā laika my passion, tā pateikt, ir tieši palīdzēt lieliem un vidējiem uzņēmumiem tieši ar to digitālo transformāciju. Nevis ar digitalizāciju, bet ar digitālo transformāciju, jo starp tiem diviem vārdiem un diviem terminiem ir ļoti liela starpība. Zini, tas ir, ja mēs runājam par digitalizāciju un par dokumentiem, piemēram, visi domā par to, ka, mums bija papīri, tagad mums ir PDF, un tā ir digitalizācija. Kā mēs digitalizējam vienu lietu uz kaut kādu digitālo lietu. Bet digitāla transformācija tas ir vairāk par procesiem un par domāšanas veidu, kā uzņēmums rīkojas konkrētajā problēma risināšanā. Kā mēs nedomājam par to, ka mums jābūt PDF-am, bet mēs domājam, ka mums tam PDF-am kaut kur jārodas automatiski, tur jābūt cilvēkiem, kas sagatavo to, kaut kādu šablonu tiem PDF-iem, tad tam PDF-am kaut kur jābūt nosūtītam pēc tam, tā ir PDF-a jābūt metadatiem un tā tālāk un tā joprojām. Un kopš tā laika es pirms vēl es pievienojos Avokado, es palīdzēju ļoti tādiem lieliem uzņēmumiem tieši digitāla transformācijas jomā. Un maziem, lieliem un visādos projektos, kad viņi domāja vai nu ieviest kaut ko no ārpuses, nopirkt produktu un ieviest to produktu, gan HR komandam, gan revenue komandam, gan komandam, kas ir saistīti ar legal daļu. Bet tieši Avokado, kas man pārsteidza tā visa, jo Avokado ir ļoti tāds plašs risinājums. Noteikti mums ir ļoti daudz HR use case, tieši pielietojuma ziņā. Bet noteikti mēs runājam par tādu company-wide, ka mēs runājam par visam funkcijām. Noteikti HR būtu viena no svarīgākām, jo tā funkcija ir viens no vislielākajiem dokumentu apjomiem. Tā funkcija. Un tieši Avokado es pievienojos, ka... Piedod, ka es to pārtraucu, bet pirms turpinu, man radās jautājums. Tad tu piedod, ka pārtrauc, bet tad tu tikko minēji digitālā transformācija, digitalizācija, digitālā transformācija ir vairāk par procesiem, biznesa procesiem un digitalizācija, tas ir kaut kāda no viena formāta pāriet otrā. Bet kāds ir tavs viedoklis par automatizāciju? Jo, ja mēs runājam tieši par cilvēku resursu vadību ar HR, tad bieži vien arī mēs paši esam domājuši rīkojot seminārus vai kādu konkrētu tēmu vai pieaicinot viesus. Kāda ir tā atšķirība starp HR digitalizāciju un HR automatizāciju tavā izpratnē? Automatizācija tā ir daļa no digitālās transformācijas. Jo digitāla transformācija sevi, tas ir tāds liels termins, kas sev aptver gan digitalizāciju, gan mēs pārējām no papīriem uz, piemēram, PDF-iem vai citiem digitāliem formātiem, gan mēs sākam automatizēt to, ko mēs varam automatizēt. Gan mēs sākam ieviest visādus risinājumus, kas mums palīdz automatizēt to visu. Bet tā ir visa automatizācija pats svarīgākais, kas vienmēr tiks, par to bieži vien nedomā, jo, kad runa par automatizāciju, visi domā, tāda vienkārša griezuma. Mums vajag automatizēt šito, tad mēs googlējam vai meklējam risinājumus automatizācija, tur HR procesu risinājumu, HR procesu automatizācijas risinājumus. Un tad mums ir ar kaudzi ar produktiem vai ar platformu vai ar risinājumu, no kuriem mēs cenšamies izvēlēties. Bet tā nav pieeja, kas īstenībā strādā dzīvē. Jo automatizācija arī ir statistika, gandrīz tur ap
manuprāt, 40 kaut kas bija procenti, kur tie automatizācijas, tie projekti, viņi nav izdevušies. Un tam visam ir ļoti vienkāršs ļoti vienkārši iemesli. Un pirmais iemesls, pirms jebkura automatizācija sākas, mums jāsaprot, kur mēs esam. Nu, tā kā, kur mēs esam HR, jā, mums ir procesi. Tiem procesiem jābūt kaut kur aprakstītām, kā kur ir mūsu esošais process. Un šajā visa procesa, mēs ņemam visu procesu, vienalga, cik garš tas process, cik viņš ir sarežģīts vai komplicēts vai nav optimizēts, bet mums pirms mēs vispār runājam par automatizāciju, mums jāsaprot, kas mums tagad ir. Kad mēs redzam to bildi, tajā bilde uzreiz būs skaidrs, kur ir tie saucamie šauras vietas vai bottlenecks vai vienalga, ko mēs nosaucam. Kā rekurs šitais aizņem ļoti daudz laika. Šitais aizņem ļoti daudz laika no mūsu HR komandas. Šitais aizņem ļoti daudz laika no mūsu, tur, piemēram, juristu komandas, jo viņiem jāparbauda. Šitais vispār nav iespējams, bet mums tam jābūt. Nu, tagad viņš neeksistē. Tagad, piemēram, mēs parakstam visu ar roku. Jā, mēs printējam galu galā dokumentu kaut kādu un parakstam ar roku un pēc tam skenējam un sūtam pa e-pastu vai pa pastu kādam citam. Piemēram, noteikti. Kad šī bilde paliek skaidrāka, tad uzreiz paliek tas prasības skaidrs. Ko tad tieši mums vajag, kā uzņēmumam? Vai mums vajag tur uzlabot mūsu esošu procesu un vispār nevajag ieviest neko? Mēs varam šito uzlabot un dabūt tur 80% rezultātu no šitā te. Vai mēs to nevaram izdarīt? Un tad jāsāk rīkoties. Tā būtu mana tā pieeja tai automatizācijai. Jo automatizācija tas ir atkal instruments. Tas nav risinājums. Risinājums tas ir procesu modelēšana. Tas ir, kā mēs modelējam to procesu un kā mēs identificējam tas šauras vietas tajā procesa, kuras mēs varam ar to automatizāciju sākt uzlabot. Super, paldies par izskaidrojumu. Tālāk tu vari turpināt, kad es tev pārtraucu pie jau avokado. Un varbūt pirms tu turpini. Kāpēc avokado? Avokado bija tāds, pirmkārt, es pievienoju avokado, kad avokado jau bija 5 gadu vecs uzņēmums. Jā, es esmu tāds late co-founder, tā kā es pievienojos, jo avokado bija uzsāks Mariana Hakstrom uzsāka avokado, viņa bija managing partner viena no vadošam šitam te juridiskajiem birojiem Igaunijā, un viņa redzēja to lielo, kā pateikt, tukšumu starp cilvēkiem, kas strādā ar dokumentiem un cilvēkiem, kas ražo tos dokumentus. Ja mēs runājam, piemēram, par tiem pašiem līgumiem, starp juristiem un, piemēram, HR people. Un ka viņi vienmēr, tur ir kaut kāds tension, tur ir vienmēr kaut kāda nesaprašanās, kura versija mums jāizmanto, vai drīkst to darīt, vai nedrīkst to darīt. Un tā kā HR uzdevums ir tā kā uzlabot to, piemēram, to pašu onboarding experience vai darbinieku pieredzi, ātrāk uzņemt cilvēku darbā vai ātrāk pat atlaist no darba un tā tālāk. Viņiem ir viena uzdevuma, juristiem ir citi uzdevumi. Viņiem jābūt, lai līgumā būtu ierakstīti noteiktas lietas, lai mēs būtu pasargāti, jo viņi strādā ar riskiem, ar tādām lietām. Jā. Noteikti tur ir compliance atbilstības jautājumi, noteikti. Jā. Vai tur ir iekļauts viss, kam jābūt, ja mēs runājam par kam. Un noteikti GDPR, kas redz kādu informāciju, cik tā informācija tiek glabāta. Un tas bieži vien, un tur ir tāds tukšums starp tām divām pasaulēm. Ka to tukšumu jāizpilda var aizpildīt tikai ar kaut kādu platformu, kas ļaus tiem cilvēkiem sadarboties. Un īstenībā avokado tieši kopš tā brīda parādījās, ka platforma, kur var saražot šablonus visiem dokumentiem, un tos šablonus, piemēram, citi cilvēki, citas komandas var izmantot uzņēmumā. Un kopš tā laika, kad es pievienojos, mēs noteikti sākam virzieties no dokumentiem uz datiem. Ja? Un tas ir galvenais moments, kas bieži vien tiek palaist garām, runājot par automatizāciju. Jā, visi runā, mums ir dokumenti, mums tagad jāsaprot, kā darboties ar dokumentam un optimizēt konkrētus dokumentus. Dokuments bieži vien, tu zini, piemēram, tev ir kaut kāds darba līgums noteikti, vai tur cits līgums. Un tā ir līguma, kas tev interesē? Tev interesē tas, 11 lapas? Alga, cik būs alga? Alga, kura datuma? Kad es varu pieprasīt tai algai, piemēram, pārskatīšanu, kā es varu, piemēram, laust to līgumu vai tur vēl kaut ko darīt, kas ar atvaļinājumiem. Un tie tā saucamie, mēs viņus sauc datu punkti, data points. Un
pieeja tieši kā mēs redzam jebkuru automatizāciju un jebkurās sistēmas ieviešanu, tas ir fokusējoties, kā es teicu, uz to procesu. Mēs tā kā modelējam to procesu, un mēs skatāmies, kurā punktā kādi dati mums ir svarīgi, kuram cilvēkam. Un par cilvēkiem, kad es runāju, kad tev kā darbiniekam svarīga šī informācija, pareizi. Bet, piemēram, juristiem, juridiskai komandai, tava uzņēmuma ir svarīgas citas lietas. Vai tev ir, piemēram, tur konkurences ierobežošanas šitais te noteikums? Vai viņš tev ir, vai viņš ir dzīvs? Es izstāstīšu vienu interesantu gadījumu no mūsiem klientiem tieši par šito te punktu. Vai tas noteikums ir joprojām spēka pēc līguma laušanas un tā tālāk un tā joprojām. Tie ir datu punkti. Un kad mēs sākam skatīties uz visiem dokumentiem, es nerunāju tikai par līgumiem, tur par tādiem sarežģītiem darba līgumiem, vēl kaut ko. Jebkuriem iesniegumiem, kur ir kaut kādas attiecības starp vienu pusi un starp otru pusi vai starp vairākam pusim, ir datu punkti, kas ir svarīgi vai katrai pusei, vai citai pusei, kas ir iesaistīta tajā procesā. Un tas ir tāds mindset change, mēs mainām savu domāšanu. Un pirms mēs varam tā kā veiksmīgi automatizēt un ieviest automatizāciju, mums jāsaka mainīt domāšanu. No dokumentiem, piemēram, Riga.com, es tieši runāju par to, kā pārslēgt no dokumentiem domāšanas pār datu domāšanu. Ja? Jo neviens nelasa visus dokumentus, visi runā par datiem, kas iekļauti tajos dokumentos. Klau, runājot par automatizāciju, es esmu sagatavojis veselu lapiņu ar jautājumiem tev par šīs dienas tēmām. Un īstenībā tas viens arī pirmais paldies par savu izklāstu un viedokli par automatizāciju, digitalizāciju un to avokādo piesniegto un datu vērtību. Bet gribu dzirdēt tavu viedokli par dažiem jautājumiem. Ja? Tā kā mūsu klausās arī ļoti daudz dažādas pārstāvi no dažādām organizācijām, uzņēmumiem, sektoriem un izmēriem. Un jāsaka, ka pēdējā laikā, ko mēs HR esam novērojuši, ir ļoti daudz pieteikums tieši par jauno darbinieku ievadu, jeb onboarding, automatizāciju, kādas ir iespējas, kas tiek piedāvāts tirgu, bet es gribētu varbūt dzirdēt tādu tavu ieskatu un viedokli kā speciālistim. Tātad, kā automatizācija var uzlabot darbinieku iesaisti un uzlabot pašu onboarding procesu tavā ieskatā? Labs jautājums, jo, zini, es vienmēr jautāju, kad sākas onboarding? Jo mēs te diskutējam, kad tu domā sākas tas onboarding, viss process? Zini, tas onboarding vēl dalās arī pre-onboarding, kas norisinās jau pašā kandidāta piesaistē, noķerē, atlasē, intervijā, iepazīstināšanā. Tas ir tā ir daļa, kad tu atlasi. Tā ir atlase. Tas nav onboarding. Tā ir man skatu punkta. Ja? Tā ir tā atlases process. Kad atlases process ir pabeigts un tu saproti, ka rekur ir Žans, viņš sēž, man viņš patīk, es tā kā gribu ar viņu strādāt. Uz līguma. Tieši tā. Līgums, vai pat nav līgums, bet, manuprāt, jābūt piedāvājumam pirms līguma, kas ir saistoši, pareizi. Tā kā tev jāizsūta tam darbiniekam piedāvājumu, kur ir aprakstīti galvenie nosacījumi, un viņam tad jāpiekrīt. Un lūk, tas ir pirmā daļa no onboardinga, jo es esat vienojuši plus mīnus par lieliem tur noteikumiem, nosacījumiem. Un tā kā nākamais, un tagad iedomājies tādu procesu. Tu izmanto tur, nezinu, kaut kādu applicant tracking system, tur, nezinu, Tim Taylor vai vēl kaut ko, kur superiska pieredze tiem darbiniekiem. Viņi izmanto Zoomu vai StreamYardu vai vēl kaut ko intervijam, vai ne? User experience, tā lietotāja pieredze ir ļoti laba, pareizi. Tev tā kā viss patīk, viss super, viss labi, un galu galā pēc tam tu saņem kaut kādu e-pastu ar PDF-u, vai ne? Un tad tas ir piedāvājums, man jāparaksta to PDF-u, ko man jādara ar šito te? Tā kā parastais darbinieks. Un tas jau ir daļa, mūsuprāt, no avokādu viedokļa un no mana personīga, tas ir daļa no onboarding, jo tas ir pirmais veids, kā darbinieks īstenībā nodibinā attiecības ar uzņēmumu. Jo, ja ir piedāvājums aizsūtīts, piedāvājums ir saistošs. Pareizi, un atbildi uz to līdz kaut kādam tur šitam te arī saistošs. Vai es piekrītu vai nepiekrītu. Un tur e-pasta tu vari izrakstīt, es it kā piekrītu, bet, un sākas tur viss tas sarunas. Saprot, noteikti. Bet, un ar līgumu tas pats. Piemēram, tu piekrīti piedāvājumu, un tad tu saņem līgumu.
un tev prasa, lūdzu, dokuments Wordā, tev e-pasta nosūtīts. Lūdzu, ieraksti tur, kur ir, nezinu, zvaigznīte un highlight šitais atzīmēts ar dzeltenu krāsiņu. Lūdzu, savus datus. Un tad cilvēks kaut ko tur ieraksta, un tad pārsūta to PDF vai to dokumentu atpakaļ. Tad tur kāds pārbauda to visu. Tad viņš saka, pagād, te nav pareizi uzrakstīts šitais. Te nav pareizi uzrakstīts, tu pamainīji te kaut ko citu. Nu, tā kā viss tas process, tas ir jau daļa no tā saucamo onboardinga. Tas ir pirmais veids, kā darbinieks reāli sastopas ar uzņēmuma to iekšēju kultūru, iekšējiem operācijām, iekšējiem sistēmām. Tas ir tas pirmais oficiālais saistošs, es par to saku. Un noteikti, ka tev šitais te process ir back and forth, kad tu sūti, pārsūti un tad pārsūti, darbiniekam tas noteikti roda tādu jautājumu, vai tam tas tā jābūt, vai tas nebūs pēc tam, ka man sūtīs kaut ko, man kaut ko jāieraksta, vai vēl kaut kur. Un ļoti laba pieredze manai meitai bija. Viņa pirmo reizi aizgāja darbā, tas bija vairākus gadus atpakaļ, Igaunijā viņa dzīvo un strādā, un viņa teica, ka viņa domāja, ka viss digitalizēts, Igaunija nav viss digitalizēts, un viņa parakstīja līgumu ar roku reāli. Un viņa teica, tas bija interesanti, es domāju, man ir tas e-pāraksts, un kāpēc, labi. Un pēc tam viņa aizgāja cita uzņēmuma, kas ir Avokado klients arī, un tad viņa teica, tēti, jo viņa arī nesaprata, ar ko es nodarbojos. Tā kā, ar ko tu tur nodarbojies? Es nesaprotu. Viņa ir no humanitāras puses. Avokado tēti? Jā. Tu esi programmētājs vai kas tu tur esi? Ko jūs tur darāt? Un tad pēc tam viņa izgājot cauri tam procesam, kas ir pilnībā automatizēts. Viņa atnāk atgadinājums, ka rekur jūsu piedāvājums. Un viņa redz piedāvājumu, un viņai ir divas pogas – apstiprināt vai noraidīt. Un noraidīt ar kaut kādu, piemēram, komentāru. Tad viņa teica, es uzreiz apstiprinātu. Tikrēc viņa teica, es apstiprināju, man pēc minūtes atnāca darba līgums ar maniem datiem, jau aizpildītiem. Jo viņi bija sākumā aizpildīti tajā darbinieku atlases sistēmā, un viņi bija ar integrāciju pārnests uz dokumentu un atsūtīts. Un viņa teica, tas bija tik brīnišķīgi, tik vienkārši, es pat nedomāju par to, ko man jādara. Tā ir darbinieku pieredze. Un kā viņa teica, viņai tas bija arī ļoti tāds labs signāls tam, kā uzņēmums strādā. Uz ko viņi fokusējas? Vai viņi fokusējas uz kaut ko, kas ir saistīts ar cilvēkiem, vai viņi ir gatavi investēt tehnoloģijas, vai viņi labāk tur, manuāli darīs visu, neinvestēs tehnoloģijas. Un īstenībā tā bija viņas pieredze. Un to es nosaucu par to pirmo daļu no onboardinga. Noteikti runājot tālāk, kad ir onboardings ir ļoti specifiski katram uzņēmumam, piemēram, kādam jāiziet apmācības, kādam jādabūj piekļuvi kaut kādam sistēmam, kādam jāizdara to un to un to un to. Un tur noteikti ir specializēta risinājumi, kas arī ļoti labi konfigurējami. Bet to arī, piemēram, var darīt Avokado. Mums ir uzņēmumi, kas to dara arī Avokado. Kur tev jāiziet šitam, tev jāizlasa to dokumentu, tev jāpiekrīt šitiem te noteikumiem, vai tur darbā aizsardzības, vai tur vēl kaut ko, vai tev jāielādē kaut kāds certifikāts. Tas viss ir automatizēts, bet cilvēks neuztver to, kā, man tagad jāizdara šito, jo viss notiek plus minus automatiski. Welcome to your first day, tā kā pirmā dienā darbā, mums vajag vēl šito un šito informāciju no jums. Un tad viņš ielādē un aizmirst par to. Viņš zina, ka tas ir tur, viņš zina, ka viņš ir to izdarījis, tas cilvēks, un viņam nav jāsatraucies. Un to es nosaucu, jo tas pirmais touchpoints oficiāls ir tieši tas piedāvājums, tā līguma noslēgšana un visu tu pielikumu noslēgšana, cik tas ir vienkārši, cik tas ir transparenti, caurspīdīgi un domāts tam darbiniekam. Tad to es nosaucu par tādu darbinieku pieredzi. Jā, tas, manuprāt, par definition šī sadaļa skaitās tā kā pre-onboarding, šis brīdis, kad nevis, candidate experience arī tajā galā iet, kad, vai tu tiec pieņems nepietiec darbā, bet kāda ir tā attieksme no uzņēmuma, kādas ziņas tu saņem, vai tās ir automatizētas, personalizētas, vai to vispār neviens neatbild un tu esi neziņā, bet tas, ko mēs arī novērējām tajos, pēdējos it sevišķi, tas ļoti aktuāli tādā HR tehnoloģiju pasaulē sāka palikt pēc Covid. Kāpēc? Tāpēc, ka,
ļoti daudz bija attālināti, tomēr vajadzēja pieņemt cilvēkus darbā, apstiprināt viņus, sniegt jau iespējas parakstīt līgumus, un tad arī daudzas ATS sistēmas sāk par šo jau domāt, ievākt jau visu pamatu informāciju, kas ir nepieciešama līdz brīdim, kad ir akcepts, jā, to es pieņems darbā jau, nosūta tev pa taisno līgumu, jo īstenībā šajos, arī ko mēs novērējam šajā situācijā, kas ir darba tirgu, arī ar šo visām izmaiņām, ar remote work, ar to, kad it sevišķi Baltijas reģionā ir vēl tas teiciens, ka darbinieki tagad potenciāli kandidāti diktē noteikumus, jo tu pēc iespējas ātrāk viņi tā kā noķer, apstiprina, iedod viņam šo te automatizēto šo te ceļu līdz tam actual onboardingam, kur jau tu iepazīsties ar procesiem, tas ir ļoti svarīgi, pie kā uzņēmumiem ir nepieciešams padomāt. Un prieks ir dzirdēt, jā, ka jūs arī šo reģionā nodrošināt. Tā kā jā, tie bija mani 5 centi par onboarding, pre-onboarding tēmu, bet jā, tālākie procesi jau ierasti onboardingā norisinās vai learning management sistēmās, vai core HR talent management sistēmās, kur jau ir tā kā strukturizēti posmi, kur tu ej cauri, izēja apmācības, un vai šeit arī Avocado pieslēdzās tajā nākamajā posmā, kas jau ir actual onboarding, tajos pirmos 3 mēnešos. Tu zini, noteikti šādi tādi. Noteikti, jā, un te ir viens tāds komentārs arī, pirms mēs pieskarsimies šitām, te vispār par automatizāciju un par sistēmas izvēli, jebkuras sistēmas izvēlē. Un viena no kļūdām, ko bieži vien mēs redzam savā pieredze, ir, ka vai komanda domā, ka viena sistēma darīs visu, un tad viņi cenšas visu iebāzt viena sistēma. Vienalga, kas tas ir pa sistēmu. Tas varētu būt ETS vai HRIS vai vienalga kāda sistēma. Tad mums jādara visu tur un sastopas ar problēmām. Jo pirmkārt sistēmas nav viņas nav paredzētas visiem, un tas nav iespējams, ka tagad viena sistēma darīs visu. Un mēs sekojam ļoti līdzīgam principam, jo mēs redzam, ka kandidātu atlase tas ir ATS sistēmas, Applicant Tracking Systems, jā, un mēs integrējamies ar viņiem. Mēs necenšamies ar viņiem konkurēt un aizvietot viņus, jā, jo mēs tieši to pēdējo posmu noslēdzam, kad tu aizsūti, un galvenais, ka mēs noslēdzam no otras puses, jo uzņēmumu vadībai ir uzreiz pienāk visas notifikācijas, ka kur ir sagatavoti līgumi, kas jau ir parakstīti ar darbiniekiem. Jūs varat tur ar vienu parakstu parakstīt tur 20 līgumus ar darbiniekiem, jā, un jums nav jādomā, vai tie līgumi visi ir kārtībā. Nē, tie līgumi ir izgājuši to procesu, ko jūs esat definējuši tajā sistēmā, un viņi ir safe. Tā kā tur nevajag satraukties par to, ka tur kaut kas nebūs pareizi tajos līgumos. Pārrakstīšanas kļūdas un tādas lietas. Jā. Tas viss ir atrisināts. Jā, tad, ziniet. Jā, man radās jautājums īstenībā. Ja šī procesā es kā vēl aizvien kandidāts esot, pievienoju savus datus šai sistēmai un kļūdos ar vienu ciparu savā personas kodā vai bankas kontā, vai sistēma to atpazīst, vai tur ir kāda manuāla pārēja, kā to var labot, ja pieņemsim ir ievadīt kļūdaini dati, sākotnēji manuāli. Tas ir tas ļoti labs jautājums, kas saistīts ar tiem datiem, ar kur es saku runāt. Pirmkārt, piemēram, Avocado tu vari noteikt pārbaudes jebkuriem datiem. Tas nav Worda, ka tu ieraksti vienkārši. Ja tas ir, piemēram, IBAN kods, noteikti mēs zinām, kāds ir formāts IBAN konta numuram. Ja? Noteikti mēs nezinām visu, kas tur varētu būt. Noteikti cilvēks var mistype or something, bet Avocado tu vari to atjaunot od šitā. Un tie dati būs automatiski atjaunoti Avocado, jo mēs turam ne tikai datus par dokumentiem, mēs arī turam datus par visiem cilvēkiem un uzņēmumiem, ar kuriem ir noslēgti jebkuri līgumi. Tas viss tiek atjaunots un tiek glabāts viena centralizēta datubāze, kas ir jūsu uzņēmuma, vai piemēram tava uzņēmuma datubāze, kur tu redzi, ka kur visi darbinieki, viņiem ir visi dati. Tagad mēs ejam tālāk. Tagad mēs jau sākam piedāvāt un pilotēt, piemēram, Igaunijā, pilnīgi visu, kas ir saistīts ar KYC. Ja? Un, piemēram, ja uzņēmums ir zem sankcijām, mēs to parādīsim. Ja uzņēmumam ir kaut kāds šitais, tad mēs to parādīsim. Visu publisko informāciju mēs sāksim parādīt arī pirms jūs vispār noslēdzat līgumu ar kādu. Tādas lietas, kad tu fokusējies uz datiem, tad tu vari darīt ļoti interesants lietas tur. Un nedomājot par to, ka, piemēram, cik es zinu, nezinu, vai Latvijas domāju, tas arī aktuāls, arī, piemēram, tiem pašiem
Dealeriem, kas ir saistīti ar automašīnas dealeriem, autodealeriem, viņiem tagad arī jāpārbauda KYC. Vai tam klientam, vai viņš var kaut ko darīt, vai viņš nevar kaut ko darīt, vai viņš ir, tā kā jāiziet KYC procesam. Noteikti nav tik strikt kā banku industrija vai finanšu nozāre, bet ir. Ja? Un viņi tagad domā, kā to darīt. Tāda veida, lai mums nebūtu jāievieš tur baigi lielas sistēmas. Un te mēs ar saviem risinājumiem ļoti labi palīdzam tieši atrisināt šito te risinājumu, ka jums ir garantēts posms, kuram jāiziet jebkuram pirkumam, pirms jebkurš pirkums notiek, vai jebkurš līgums tiks noslēgts. Un tas process ir kontrolējams un pilnīgi caurspīdīgs katram cilvēkam jūsu uzņēmumā, un ja pie jums atnāk kāds audīts, jūs varat pierādīt, kur visi mūsu KYC, kas bija tajā dienā reģistrā, piemēram, uzņēmuma reģistrā reģistrēts, ka tur viss kārtībā. Jā, pēc tam tas pamainies, un mēs to arī tagad pilotējam, ka mēs sakam, ka šitam te uzņēmumam pamainies reģistrā šitais un šitais, lūdzu, tā kā pievērsiet uzmanību, varbūt tur kaut kas notiek, kas varētu ietekmēt arī jūsu organizāciju. Avokado ir saintegrēts arī ar valsts institūcijām, gan Latvijā, gan arī citur. Igaunijā, Latvijā mēs domājam, Igaunijā ir. Tad Latvijā tas būtu, pieņemsim šis piemērs, ko tu minēji, ja es ievedu datus un es esmu meklēšanā, vai ja mēs runājam par HR, vai arī tur ir kaut kādas nesakritības, tā sistēma uzreiz jau pasaka, ka kaut kas nav kārtībā. Jā, mēs strādājam pie tā, lai pārbaudītu ļoti daudz, kas ir iespējams no publiskiem resursiem, no publiski pieejamiem resursiem noteikti. Jā, pieķeries jau datiem klāt, un īstenībā man arī gribētu nedaudz vairāk par to parunāt, jo mēs SmartHR ietvaros jau esam pēdējos 8 gadus runājuši, ka dati tā ir atslēga uz veiksmi, tā ir atslēga uz savu biznesu vai organizācijas procesu uzlabošanu. Kas ir, tavuprāt, tas svarīgākais, ko tu vēlētos ieteikt mūsu klausītājiem, HR vadītājiem par datiem, tieši par datiem un lēmumu pieņemšanu no tavas pieredzes un skatījuma? Te es gribu atgriezties pie mūsu pirmās daļas, kad mēs runājam par procesu modelēšanu, par to process mapping. Un tieši šajā posmā ir ļoti svarīga daļa ir identificēt datus, kas tiek glabātas, vāktas, kas ir svarīgas jebkurai funkcijai iekš organizācijas. Piemēram, kā es teicu, tur juridiskai daļai ir svarīga šitie dati, piemēram, grāmatvedībai ir svarīgi šitie dati, cik tur bērni, cik tur šitais, cik tur tās un tā tālāk. Ja? Tas ir pirmais punkts, ka jāidentificē, kur mums ir kādi dati un kam viņi ir svarīgi, kam viņi ir domāti. Un noteikti te mēs pieskaramies arī GDPR visiem tiem noteikumiem, ka noteikti jāsaprot, kas no tiem datiem ir tas saucam PII, Personal Identifiable Information, ja? Un kuriem jāpievērš uzmanību glabājot tos datus un radot tos datus un nododot tos datus kādam citam. Pareizi. Un kad jebkurš cilvēks sāks domāt no datiem, tad tā bilde paliek ļoti skaidra, jo bieži vien notiek pilnīgi otrādi. Mēs sākumā darām kaut ko daudz, saražojam dokumentus un visu kaut ko, un tad mēs sapratam, ka mēs nezinām, kas tur ir dokumentos. Cik dati, cik tur, kas tur ir, mēs nezinām. Un tad cenšas atrisināt šito te, bet tas ir daudz dārgāk, tas ir daudz grūtāk to izdarīt, un tas ir daudz neparedzāmāks, dod daudz neparedzāmāko rezultātu. Jo, tu galu galā nezini, cik tev dokumenti, kur viņi aizgājuši, kur viņi nav aizgājuši. Tā kā mūsu vienmēr ieteikums sākt no pirmā posma. Pirmais posms - identificēt, ko jūs glabājat, automatizēt to glabāšanu un tā saucam data retention, cik ilgi jūs glabājat konkrētus datus, kā viņi tiek glabāti, un noteikti saprast, kam ir pieeja tiem datiem. Pareizi. Jo pieeja dokumentiem ir viena lieta, pieeja visiem datiem ir noteikti cita lieta. Pareizi. Lūk, un tāpēc mēs sākam vienmēr skatīties no datu griezuma un iedomājas, ka tev katrs dokuments, katrs, piemēram, darba līgums, viņš iziet cauri tā automatizētai sistēmai, kas ir balstīta uz datiem. Vienalga, vai tas ir Avokado, vai tas ir cita sistēma, ko uzņēmums pats uzbūvējis, bet viņi iziet cauri. Dati vienmēr ir redzami, dati vienmēr glabājas, un tev vienmēr ir tas saucamais audit trail. Kā tu redzi, kas notika ar to dokumentu. Vispār, ja tev ir viena vieta, kur tas dokuments īstenībā glabājas.
Noteikti tu vari leju pielādēt to dokumentu pie sevīm, bet tad tas būs redzams, ka, piemēram, Nauris leju pielādējis to dokumentu. Tad mēs zinām, ka Nauris kaut ko ir darījis ar to dokumentu. Un tad jautājums, vai Naurim bija pieeja, vai viņi drīkstēja to darīt vai nedrīkstēja. Tas ir jau iekšējā kārtība, pareizi, bet mēs to redzēsim. Un tur ir tā lieta, kad mēs runājam par datiem, jādefinē, kas tie ir par datiem, kam ir pieeja un cik ilgi mums jāglābā un jāizdzēš tos datus. Tas ir īstenībā ļoti vienkārši lieta, bet kad ir tas process automatizēts. Kad tas process nav automatizēts, tas ir ļoti sarežģīta lieta, jo tev ir ļoti daudz papīri vai vienalga PDF vai papīri, te nav starpības īstenībā. Vienīgais nav jāskanē pareizi, PDF jau ir saskanēta vai digitālā veidā. Bet, kad tu fokusēs tieši uz to, tas ir svarīgi. Un otra lieta par datiem, kā sauc data is a new gold. Datu kvalitāte. Un tas ir svarīgi, kā sekot līdzi tai datu kvalitāti. Lai tie dati, viņi būs kvalitatīvi visu tas dzīves laika periodā. Kā rekur mums ir dati par visiem darba līgumiem, un tiklīdz ir kaut kāds papildinājums vai amendment vai grozījumi līguma, viņi tiek pievienoti tām datu krautuvei, pareizi krautuvei, kā rekur ir dati atjaunoti. Kā tas cilvēks, piemēram, tagad viņš ir cita pozīcija, tagad viņam ir cita alga, tagad viņam ir cits šitais, tas vai personas kods pamainījies, vai vienalga, kas tam cilvēkam ir pamainījies. Tas ir svarīgi, un tad sākas šitais, kad automatizē pirmo daļu, otru daļu neautomatizē, un pēc gada tie dati jau nav relevanti. Tu vari skatīties uz tiem datiem, bet viņi nav pareizi, jo tu neesi atjaunojis tos datus, jo tas atjaunošanas process, viņš nav automatizēts, viņš nepievienojas tev kopēji datubāzē ar datiem. Un tad atkal sākas problēmas, ka mums atkal jārisina to problēmu, ka mums ir 150 šitie te grozījumi, un neviens nezin, kas tajos grozījumus ir rakstīts. Visam jāiesāk manuāli. Jā, tāpēc jāsaka no paša sākuma. No paša sākuma, un tad viss notiek vienkārši. Bet kamēr sākam no paša sākuma, te es gribu pieminēt vēl vienu lietu par to mākslīgo intelektu. Mākslīgais intelekts var ļoti labi atvieglot uzdevumu dabūt datu. Pārgāja reāli nākamā jautājumu jau. Sorry, davai. Bet ļoti labi turpin, jo tas bija mans nākamais jautājums pēc datiem ir par to, kas mums var palīdzēt apstrādāt šos datus un iegūt pēc iespējas vairāk labāk ieskaitu. Un tas, protams, ir mākslīgais intelekts, un līdz ar to es arī gribētu dzirdēt tavu viedokli, jau runājām par šo tēmu. Tagad turpin. Man bija iespēja uzdot jautājumu. Jā, mākslīgais intelekts, pirmkārt, no mūsu griezuma tur ir divas labākas pielietošanas. Jā, mākslīgais intelekts var atrast kaut ko vienkārša meklēšana daudz grūtāk atrast un vajag ļoti daudz iesaistīt cilvēku tajā visā, jo tā parasta meklēšana viņa neredz kontekstu, pareizi. AI, mākslīgais intelekts redz kontekstu. Un mēs tieši redzējam to, ka ļoti labu iespēju kā dabūt datus no esošiem dokumentiem un līgumiem. Tā kā atkal mēs skatāmies uz to, ka mums ir tur, 1000 darbinieki, 1000 darba līgumi, pareizi, un tur, 1000 no tiem eksistē PDF-os kaut kur. Viņi eksistē. Un tā kā mēs ieviešam automatizāciju, un no 1. janvāra mums visi jaunie darbinieki jau iet cauri to automatizētu un fokusētu uz datiem procesu. Bet mums paliek tie 1000, tas 1000 pareizi ar dokumentiem. Un kā var palīdzēt tieši mākslīgais intelekts, kad jūs esat definējuši tos datus, kas jums ir svarīgi automatizācijai un pēc tam glabāšanai un pēc tam dzēšanai ar kaut kādu brīdi, jūs varat to pašu datu struktūru paņemt un iebarot. Piemēru, teiksim, tādu tiešām praktiski piemēru. Ļoti labs piemērs, viņš nav, mums arī HR piemērs, ļoti līdzīgs. Kā uzņēmums ievieš Avokado, viņi sāk darīt visus darba līgumus un pilnīgi visu darba līgumu grozījumus cauri Avokado. Un viņiem ar laiku saka krāties tā datubāze ar visiem datiem, kas bija pilnīgi ok un ļoti labi. Bet tas uzņēmums, to uzņēmumu gribēja nopirkt kāds cits uzņēmums, lielāks uzņēmums. Noteikti merger and acquisition. Un noteikti ir due diligence, ir process, kad viņi pēta, kas notiek tajā uzņēmumā. Un, kad viņi redzēja, ka tur bija daļa no līguma, lielākā daļa bija Avokado jau ar datiem, tur nebija jautājumu. Viņi redz visus datus, tur vienkārši tabula ar visiem dokumentiem. Ok, te ir skaidrs, bet ir tur kādi 30%, kas eksistē kaut kādos PDF-os. Viņi saka, kas tur ir iekšā?
Pareizi, kas tur ir iekšā, mēs nezinām. Un tur jāiet cauri visiem līgumiem, tas nav. Un tad viņi paņēma tos pašu datu struktūru, izmantojot mūsu mākslīgo intelektu, viņi ielādēja tur pāri pa 200 dokumentiem, cik es atceros bija. Tos līgumus skenētos, vecos, vēl ar roku parakstītie tur bija un viss kaut kāds. Un tad mākslīgais intelekts paņēma un no tiem visiem dokumentiem, to dokumenti bija vairākas valodas, tur bija angļu, igauņu, bija tikai igauņu, bija angļu, tur viss, tur pilnīgs tāds bija mix and match. Un tad mākslīgais intelekts paņēma visus datus un pievienoja, ka meta datus tiem PDF-iem. PDF paliek, jo mēs viņus nepartaisam par kaut kādiem tur šitiem te, bet mēs parādām pilnīgi jau bildi. Un mēs to daram ļoti kontrolētā vidē, kur tas cilvēks, kas skatās, viņš var iziet cauri un reāli ar acīm vēlreiz apskatīties. Jo AI nav mākslīgais intelekts, tas nav garantēts rezultāts. Nekad. Man arī bija jautājums, un mēs paši zinām arī, ka pieņemsim ar to pašu roku rakstīto, ieskanēto materiālu, dažreiz ir kāda kļūdiņa. Un tur tomēr ir tam jābūt cilvēciskiem faktoram, noteikti. Un pārbauda. Un noteikti otra puse, pie kura mēs tagad strādājam, tas ir AI, kas saistīta ar datu apstradi un human-like response. Cilvēciskā atbilde. Ka, piemēram, kad tu vari uzprasīt, tu vari runāt ar saviem dokumentiem tādā ziņā, nevis ar konkrētu dokumentu, jo ChatGPT ļauj tev runāt ar konkrētu dokumentu. Tu vari aprunāties, kas tur rakstīts, ko šitais nozīmē. Bet mēs piedāvājam runāt ar visu dokumentu kopumu, kas eksistē avokado. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, piemēram, HR, kas notiek tur ar cik no līgumiem nav, piemēram, NDA, cik no maniem darbiniekiem nav parakstīts NDA. Un tad viņš var uzreiz, nedomāt par to, viņš var uzreiz pateikt, ka, rekur ir tur 11 līgumi, kur nav NDA. Nezinu, kāpēc, bet tur viņš nav. Un tāda griezuma. Jā, ka rekur ir saraksts ar tiem līgumiem, un tu vari viņus apskatīties. Tā kā tu vari runāt ar saviem nevis konkrētu dokumentu, bet ar dokumentu kopienu. Ja? Vai sagatavo man sarakstu ar to un to un to, un to un to un to. Un balstoties ar datiem uz datiem, jo apstrādāt tabulu ar datiem daudz vienkāršāk un lētāk un ātrāk nekā apstrādāt veselu čupu ar dokumentiem. Jo AI neapstrādās visus dokumentus, ko tu viņu ielādēs. Tev jābūt pirmkārt datiem, un tad, ja tev vajag kaut kādu kontekstu konkrēti no dokumentu, un tad jāpaņem arī dokumentu, un tad viņš apstrādā to dokumentu arī. Tā tas ir ļoti svarīgi. Atkal mēs atgriežamies pie procesa modelēšanas un datiem, jo tas ir tāds cornerstone, pamats visām. Īstenībā, ja mēs runājam par mākslīgo intelektu arī, tad dati ir top 3, kam mūsdienās Baltijas reģionā, sevišķi Latvijā, tiek izmantots mākslīgais intelekts. Pirmajā vietā tomēr ir tā pati atlase, palīdz ātrāk sagatavot sludinājumus, uztaisīt kaut kādas bildes, veidot feedbacku vai komunikāciju. Otrais īstenībā ir tāda iekšējā komunikācija arī, kuras ietveros tad palīdz komunicēt mākslīgais intelekts. Un trešais ir šie dati, kad uzņēmumi izmanto šo mākslīgo intelektu, lai ievāktu, apstrādātu kaut kādu datu kopumu, vienalga, vai tie kaut dati par iekšējām tur izmaiņām algā un vai jebkurā gadījumā. Tā kā forši dzirdēt arī, kad ir šāds risinājums pieejams lokāli, kas palīdz arī tev uzreiz iegūt ieskatu dokumentācijās un visā, kas ir par tavu personālu, jo šī tie iepriekšējie tagi un keywords nestrādā efektīvi, būsim godīgi. Jā, visu cieņu līdzšinējai pasaulē, bet konteksts ir tas. Tur ir bonus AI, language independent. Viņam vienalga, kur noteikti viņš latviešu valodā strādā ne tik labi kā angļu. Tas ir par sevi saprotams, bet viņš saprot latviešu valodu. Viņš saprot igauņu valodu, lietuviešu valodu. Viņš saprot, tā kā viņš var atbildēt arī uz jautājumiem. Arī piemēram, mums ir viens klients, kas apkopo līgumus no vairākām valstīm Eiropā. Kas ir tur ungāru valoda, vācu valoda, franču valoda, itāļu valoda līgumi. Bet tā kā tas ir headquarters un viņi vispār no Āzijas, viņi grib visu redzēt angļu valodu. Tā kā mūsu AI izņem tos datus, un tas AI partaisa tos datus angļu valodā uzreiz. Tā kā, cik labi viņš var. Un tas strādā, mēs redzam, tur ap 90% precizitāti, un tas ir pilnīgi pietiekami. 90%, un tad 10% tu vari iziet cauri, un mēs jau saprotam, kur tā problēma rodas. Tā kā tas ir ļoti svarīgi, ka AI var strādāt arī lokālas valodas.
Tas manuprāt, ir ļoti fantastiski šiem te lielo valodu moduļiem, kad viņi pārtver lielākās pasaules valodas paši par sevi saprotam, bet arī tikpat labi strādā latviešu, igauņu un lietuviešu valodās. Varbūt ne tik labi, bet ļoti līdzvērtīgi labi. Ok, klausies, ja mēs runājam, tagad mākslīgais intelekts jau tagad tā ir tagadne. Ja pirms 4 gadiem mans kaut ko tāds būtu prasījis, es būtu jūs ko, par ko jūs runājat. Bet, ja mēs skatāmies uz tādu nākotnes ieskatu, tavuprāt, kā tad tā automatizācija, dokumentu pārvaldība izskatīsies nākotnē, jo tā vide ir mainīga. Viena krīze, Covid pavisam pārmainīja ļoti uzņēmumu struktūru, darba spēka kustību un vispār pieeju, stratēģiju un visu citu uzņēmumu darbībās. Bet kā tavuprāt ir tas ieskats nākotnē? Skaties, ja mēs runājam tieši par personāla vadību, par HR tēmu, es domāju, te ir pāris lietas, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgas. Noteikti no mūsu skatpunkta. Katram ir kaut kāds savs skatpunkts bišķi. Noteikti mēs esam tie cilvēki, un es esmu tas cilvēks, kas vienmēr saka, visu, ko var automatizēt, jāautomatizē. Jo vinēs tas, kas fokusēsies uz cilvēkiem, nevis uz kaut kādiem procesiem un tā. Tāpēc tur uzņēmumi, kā Zapier un līdzīgie, viņi tur lido skyroketo in terms of izaugsme un tā tālāk. Jo tā ir nākotnē. Un noteikti tā automatizācija, kā mēs runājam, ja jūs nesaprāt to procesu, pat AI nepalīdzēs to automatizēt. Ja pat AI būs pieejams tāds AI, kas sāks palīdzēt automatizēt procesu, ja jums nav skaidri tie procesi, arī AI nebūs skaidrs. Jo AI tas ir pilnīgi to, ko tur AI dosi, to viņš dos atpakaļ. Dos kaut kādas nepareizi informāciju, viņš tev dos nepareizi atbildi atpakaļ. Tā kā viss, kas var būt automatizēts, būs automatizēts. Tā kā konkurences spējas ziņā uzņēmums, kuram šitais te pilnībā automatizēts, noteikti vinēs, skatoties uz to uzņēmumu, kuram tas nav automatizēts. Bet tā automatizācija jābūt ļoti, kā pateikt, flexible. Ka viņai jābūt iespēja to mainīt, jo viss mainās. Kad tikko teici AI, pēc 4 gadiem vēl kaut kas, pēc 1 gada vēl kaut kas, mēs nekad nezinām. Tas ir tas pirmais moments. Otrais moments, tomēr, es noteikti izmantoju mākslīgo intelektu ikdienā. Es domāju, katrs no mums izmanto. Bet ir tā lieta, ka mākslīgais intelekts ir arī overhyped a bit. No perspektīvas, kad viņš var ražot ļoti labu saturu, tas ir skaidrs. Viņš var dot kaut kādas secinājumus no datiem. Tas ir skaidrs, jo viņš vienkārši padara cilvēka darbu tā kā īsāku, jo viņam nevajag iet pašam cauri un pašam rakstīt executive summary, to uzrakstīs tur mākslīgais intelekts. Pareizi. Un tas ir ļoti labi, tas dod to šito te. Bet pielietojums tieši mākslīgā intelekta, viņam jābūt un vinēs tas, kas pielietos mākslīgo intelektu, kur ir biznesa vērtība. Kur ir reāla biznesa vērtība. Kur ir vērtība? Vērtība ir te, tad viņu jāpielieto te, vai ir iespēja viņu pielietot te. Un noteikti, ka tam jāseko līdzi, bet pirms šitais te, jo mākslīgais intelekts atkal ir rīks. Tas ir rīks, kuru jāpielieto noteikta vieta. Ja tā vieta nav pareizi definēta, un ja tā vieta vispār nepareizi strādā kā tāda, tad tas mākslīgais intelekts nedos neko. Un bieži vien, kad cilvēki ievieš mākslīgo intelektu, viņi saka, tagad mēs darīsim to ar mākslīgo intelektu, un tas dos mums kaut ko tur. Bet galu galā tas neko nedod. Un noteikti ir privacy un concerns par to, kur iet tie dati, tas ir joprojām ir ļoti, ļoti tāds svarīgs jautājums, kur tie dati iet. Jā, man tieši bija jautājums par to. Es zinu, ka mums bija iepriekšējā saruna ar Agu no Corsī, kurš arī nedaudz padalījās mākslīgā intelekta izmantošanu apmācībās, talantu vadībā, treiningā. Un īstenībā tāpat kā GDPR, šī te regula ir arī mākslīgā intelekta regula. Es tagad neatsaukšos uz neko, bet droši vien, vai tu esi informēts par šo un var nedaudz varbūt padalīties ar ko tad uzņēmumiem būtu uzmanīgiem ikdienā izmantojot mākslīgo intelektu? Tu zini, es nepētīju to AI Act, kas vai viņš ir pieņems vai nav pieņems, es nepaspēju apskatīties. Bet zini, kā ar to regulēšanu, industriju regulēšanu, nekas labs nekad nenotiek, īstenībā. Jo bieži vien ir kaut kāds workaround, ka mēs varam apiet vai neizmantot vai nedarīt.
Es domāju, ka te ir jautājums par to, kā tie lielie modeļi, kā viņi strādās ar šito te. Tad nav jautājums par to, ka tur Eiropa tagad regulē. Noteikti jābūt kaut kādam regulam, noteikti jābūt tam un tam un tam, bet tiem jābūt kā tas saucamiem kā frameworks, kā recovery frameworks, kuram mēs eksistējam. Un, piemēram, viens no mūsu AI konsultantiem, arī tas Shahab no Tartu universitātes, viņš ir viens no dalībniekiem tam Ethical AI projektam, kā etiskais mākslīgais intelekts. Un viņi tā kā kopā ar PwC, PricewaterhouseCoopers, viņi cenšas izstrādāt tādu frameworku, kuru arī varbūt iedot Eiropai un citiem. Kā tad, uz ko jāskatās? Kas ir tie daļiņas no tās lielas bildes, uz kuriem mums jādabūj atbildes? Kā šitais te strādā, kā tas. Bet es domāju, ka tāpat tā nebūs liela problēma, tādā biznesa ziņā. Tā būs problēma, kad mēs runājam par politiku, kad mēs runājam par visādam tādam publiskam lietam. Ja? Tā būs problēma. Bet biznesa ziņā es neredzu, ka tas varētu būt, ka varētu nokļūt pa kaut kādu problēmu. Tā, no manas skatu punkta. Viens īstenībā tāds, es zinu, ka tu pieskāries nedaudz, bet viens, ko es arī gribētu ar tevi parunāt, viens no pēdējiem jautājumiem stundā, kā vienmēr palidoju ļoti ātri, bet tātad, pieskaroties arī mākslīgā intelekta šim tematam un, protams, arī automatizācijai kā tādai, kur pēc iespējas vairāk mēs cenšamies ietaupīt to dārgo laiku un pievērsties lietām citām, bet kāds ir tavs viedoklis? Kā var sabalansēt šo te automatizāciju ar cilvēka tā saucamo pieskārienu klātbūtni? Jā, lai nav tā, kad minēja, ir, protams, ka forši, ka man, esot jaunam kandidātam, izejot pie šo te piesaistes procesu, es aizpildu visus datus, man atnāk līgums, es apstiprinu, beigās man ir datums, kad man ir jātiekās, es aizēju kalendārs un beigās es 3 nedēļās redzu tikai vienu cilvēku. Bet, principā, es jau esmu reāli izgājis daļu no 30% no onboarding procesa, bet es tikko esmu aizgājis līdz uzņēmumu. Kā var censties sabalansēt tagad un nākotnē šo automatizāciju, mākslīgo intelektu un arī šo cilvēku klātbūtni ikdienas procesos? Te es zinu, no tieši automatizācijas punkta es izstāstīšu vienu stāstu un no tāda personīga punkta, kā es rīkotos un kā mēs rīkojamies, piemēram, Avokādā arī no cita punkta. Par automatizāciju te ir ļoti vienkāršs lēmums. Ir stādija, kad tu runā ar cilvēku par kaut kādu sadarbību. Pareizi. Piemēram, tev ir intervija, tu runā par šito, par to, un tas stādija varētu būt 1 reizi, 2 reizi, 3 reizi mēs aprunājam. Tā ir tā cilvēku stādija. Tas ir ļoti svarīga stādija. Un to stādiju nevar automatizēt un nevajag automatizēt. Kad tur cilvēks runās tagad ar mākslīgo intelektu un pirmā intervija būs ar mākslīgo intelektu. Man liekas, ka tas ir tas pirmais zvaniņš, ka, šitais uzņēmums kaut kā ne priekš manim. Ja nevar ar manim aprunāties, es neesmu tik svarīgs, kā ar manim. Varbūt krāpnieki, zin kā, dienās jau arī deepfake tiek izmantot viskādiem principiem. Tieši tā. Un tas posms, kas notiek, tas cilvēka komunikācija, tam jābūt, tur ir human touch. Bet viss, kas ir saistīts, kad mēs esam vienojušies par visu, un kad tur ir tālāk ir skaidrs process, kuru var automatizēt, tur cilvēks nav vajadzīgs. Tur otrādi, jo mazāk cilvēks iesaistīts, jo labāk, jo mēs varam iziet cauri tam procesam, tur nevis nedēļu laika, bet 2 dienu laika. Un tad cilvēkam, man ir tur līgums, man ir šitais, man ir tas, es sapratu, kas notiek un tā tālāk. Otra lieta, ka pat šajā automatizācijas procesā jāidentificē vietas, atkal tas nevis šauras vietas, bet vietas, kur cilvēkam vajag kaut kādu atbalstu. Vajadzēt un jābūt iespēja to atbalstu saņemt. Ka, piemēram, pat es skatos uz to automatizēto līgumu, bet man ir jautājums, ko man jādara? Vai man jāzvana, vai man jāraksta e-pasta? Avokāda tu vari vienkārši uzdot jautājumu. Kas šitais, ko šitais nozīmē un ko man jādara ar šito? Vai drīkstam mainīt vai nemainīt? Un tas viss notiek viena vieta. Un jābūt iespējas. Kas Avokādā atbild uz to jautājumu? Tas ir chatbots, mākslīgais intelekts vai tas ir HRs? Tas ir HR. Mūsu gadījumā tas ir HR, kas ir iesaistīts tajā konkrētajā procesā. Ka viņi saņem, ka viņi redz, ka viņi nosūtījuši, piemēram, tur līgumu, un līguma tur ir jautājumi. Tad viņi redz tos jautājumus,
ok, tad šito atbildam, šito pamainam, piemēram, jo mums ir atļauts mainīt. Jo tu vari arī konfigurēt, ka šitais te atļauts mainīt, šitais te neatļauts mainīt un tā tālāk. Nu, lūk, tas ir tā pirmā daļa, ko es nosaucu par to, ka kur mums jārunā, kur mums jādara, jo mazāk, ar mazāku darba ieguldījumu no mūsu puses. Nav jāgatavo dokumentus Wordā. Nu, tas ir reāli no 90. gadiem. Nu, come on, neviens jau to nedara. Nav mums jāsūt pa e-pastu. Nu, tas jau viss izstrādāts, jau sen ievies, nu nav to jādara. Ja? Un tā tālāk. Bet otra daļa, kas ir tieši, ko Covid ietekmē, jo kad Covid ietekmē, man bija nevis prieks, ka Covid ietekmē. Man bija prieks, jo pirms Covid es jau kādus 3 gadus biju gandrīz pilnīgi remote. Jo man bija tāds darbs, ka es braukāju starp Vāciju, Zviedriju, Latviju, tieši lielā uzņēmumā taisot to jauno digitālās transformācijas projektu, un es biju remote. Man bija birojas tieši teikumā, kur mums tā konference būs novembra beigās. Man tur bija birojas, bet es tur biju varbūt pa mēnesi 2 dienas maksimums, jā, vispār reizi. Bet, kad tu ceļo, tev jāizstrādā kaut kādu kopumu ar rīkiem, kā tu vari runāt ar cilvēkiem. Pareizi. Un tad mums bija iestrādāti procesi, ka mēs taisam tur daily stand-ups, virtual stand-ups, ka mēs vienkārši virtually mēs viens ar otru aprunājamies. Un tas tev paņem 5 minūtes, bet tu kaut kā ieraksti un visiem ir skaidrs. Noteikti mēs taisījām daudz tur random channels, kur cilvēki šāro kaut ko tur personīgu. Mēs taisījām kaut kādas tādas lietas, kas nav saistītas ar darbu, bet kas tev dod to sajūtu, to piederības sajūtu pie kaut kādas komandas. Un tas ir, manuprāt, un kad Covid sākas, ļoti daudz no maniem draugiem un uzņēmumu vadītājiem, ko es pazīstu, viņi saka, Klau, tu strādā jau cik gadus remote, ko mums jāizdara, lai mēs varētu strādāt remote? Kādi rīki, kādi procesi, jo vienkārši visi pazūd un tagad visi vienkārši sēd viena WhatsApp grupiņa un tur ir pilnīgs bardāks tajā WhatsApp grupiņā. Ja? Neviens neko nesaprot, neviens nezin, ko darīt un tā tālāk. Un tad mēs sākam kaut ko ieviest. Un, manuprāt, te ir ļoti svarīgi, bet face-to-face experience ir ļoti svarīgs. Mēs esam fully remote komandā, vai kāda ir completely remote. Mums pat birojas neeksistē. Mēs visi strādājam, mums ir Tartu, Tallinā, Sigulda. Tagad arī būs cits pilsētas, kur būs cilvēki, kas sēž. Bet katru mēnesi mēs kaut kur satiekamies. Katru otru mēnesi mēs kaut kur satiekamies uz dienu, uz 2, face to face, have fun, pastrādāt un kaut ko padarīt. Un tas ir svarīgi. Bet mums ir iestrādāts vesela čupa risinājumi online. Slack, Atlassian, Jira, viss, kas saistīt ar Google Meetiem, ar Loomiem. Nu, tā kā vesela čupa ar visādiem risinājumiem, kas dod mums to piederības sajūtu pie komandas, arī izmantojot tos digitālos rīkus. Jā, tas bija interesants posms, un tad arī Smart HR mēs uzsākām konsultāciju sadaļu, jo tad mēs arī saņēmām ļoti daudz pieprasījumu, ko tagad, kā onboardēt darbinieks. Es runāju par Covid pašu sākumu, kad visi aizgāja attālināt, kā iesaistīt, kā atlasīt, kā intervēt Bet reikā, tas viss jau ir paldies Dievam aiz kalniem, lai gan liekas, tas pats te bija tepat vakar, bet tā valsts ir vispār pasaulē transformējusies. Bet ir viena lieta, ko es īstenībā šodien gribēju tev tā kā arī izcelt un apstiprināt, ko tu pašā sākumā minējām, ko arī mēs Smart HR ietvaros vienmēr runājam, ja mēs runājam par automatizāciju, tehnoloģijām, HR, tad es arī parasti saviem klientiem saku, jums ir 2 iespējas. Viena iespēja kāda? Viena iespēja jums esošu imagināru sistēmu pielāgot saviem esošiem procesiem, kas būs ļoti dārgi un laikā tā kā ilgtermiņā īstenībā arī, manuprāt, neizdevīgi, vai arī tev ir iespējas pārvērtēt savus esošos procesus, definēt viņus, pārskatīt, saprast, kas strādā, un tad piemeklēt rīku vai pāris rīkus, kas var tev efektīvāk nodrošināt to nākotnes mērķi, kas ir tavā gadījumā vienalga, vai tā ir atlases automatizācija, vai tas ir training managements, vai tas ir talantu vadība, core HR, you name it. Bet super, paldies tev, Žon, šodien ļoti liels, kā pievienojies, bija ļoti interesanta un aizrautīga saruna, vismaz man. Ceru, ka mūsu klausītājiem arī, un es domāju, ka tā pavisam noteikti arī. Šodien daudz pārnājam mākslīgo intelektu, jo tas tiešām vēl aizvien ierausās mūsu ikdienā arvien vairāk. Un pirms mēs palaižam tevi tālākajā dienas skrējienā un arī paši dodamies, varbūt tev ir kāds ieteikums vai kāds novēlējums, ko tu vēlies padalīties vēl?
Es vienmēr dalos, kad mēs runājam par kaut kādiem tādiem sarežģītiem digitālas transformācijas tēmam, ir start small, experiment a lot, un tad turpināt. Nu, tā kā sākat ar kaut ko mazu. Nevajag ņemt kaut kādu šitādu problēmu un censties viņu atrisināt. Nu, pilnīgi tāda mēroga, uzņēmuma mēroga, piemēram. Jāsāk ar vienu eksperimentu, ar otru eksperimentu, ar trešo eksperimentu, un tad jāmācās no tiem eksperimentiem, un tad jāvirzās tālāk. Tas ir mūsu vienmēr, kad mēs ieviešam kādā, sākam no viena procesa. Nevajag 150 procesus. Viens process, kad šities process ir veiksmīgs, mēs turpinām. Ļoti labs ieteikums. Un ķematē zaus mūsu skatītājiem, klausītājiem un HR community Latvijā. Atkārtot, paldies tev liels, ka pievienojies šodien. Un ar tevi jau, ja kas ir iespēja tikties arī klātienē, šī mūsu 28. novembrā mini-konferencē jaunajā teikā Minox-A. Un tu esi ļoti pretīm nākoši arī LinkedIn saziņai, vai ne? Ja kādam ir interese. Noteikti. LinkedIn esmu aktīvs, rakstiet. Vienmēr atbildēšu, palīdzēšu, ar ko varu. Super, labi, paldies tev, lai to super foršu dienu un veiksmīgi produktīvi nedēļu. Paldies, atā. Un kārtējā stunda ir pavadīta. Super, paldies vēl vienreiz atkārtoti Žanam par šo te ļoti interesantu automatizācijas sarunu. Bija arī ļoti vērtīgi man arī pašam personīgi paklausīties ikdienā strādājot ar procesu automatizāciju un dažādiem risinājumiem. Ceru, ka arī jums. Ar jums mēs īstenībā tiksimies jau pavisam drīz, 7. novembrī atkārtoti šeit pat Smart HR LinkedIn kanālā uz kārtējo LinkedIn live sarunu ar vēl vienu mūsu jauno Smart HR partneri TalentBee. Un mēs pārunāsim šī sarunas laikā, ko tad īsti nozīmē cilvēka centrēta labbūtība. Un šis cilvēka centrēta latviskojums ir laikam human-centered no angļu valodas. Nevis laikam, bet jā. Un kā tad veidot šo mērķtiecīgo ideju komandām. Nevis ideju, bet pieeja komandām, atvainojos. Nu, lūk, un 28. novembris, Teodors Gustava Zemgala Gatve 74, HR Tech konference. Vēl ir iespējas, starp citu, iegādāties biļetes par early bird cenām. Pēc kāda laicīga tās pāriet uz citu apmaksas līmeni, bet tiekamies šeit pats, Smart HR kanālos. Ar jums šodien kopā bija Nauris un Žauns no Avokado. Lai jums produktu dienu!